Ne visi Latvijā veidotie maskēšanās tīkli Ukrainai veidoti pareizi. Ir tīkli, kuros krāsu toņi ir neprecīzi, audumi smagi un mezgli sieti nevietā. Tāpēc tie var ne tikai būt nederīgi, bet pat bīstami. Prēļos un citviet konstatētas kļūdas tādēļ organizēta arī nodarbība, kurā doti ieteikumi, kā tos veidot pareizi. Turpina Usma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Informāciju par to, ka daļa maskēšanās tīklu veidoti neprecīzi, Latvijas brīvprātīgi jau uzzināja nesen no Ukrainā karojošajiem. Telefonu sarunā Latgales reģionālajai televīzijai to apstiprina arī turesošais karavīrs, kurš vēlas palikt anonīms. Viņa grupa laiku pa laikam saņem tīklus sliktā kvalitātē. Visbiežāk pieļautā kļūda – krāsu un auduma izvēle, kas neatbilst konkrētajiem laikapstākļiem. Sazināties gan mēģinām vairāk kārt. Žēl, tikko bija gaisa trauksme, tāpēc nebija sakaru noteikti pārtrūkumums. Tās pirmās reizes mēs braucām, saprot, mēs jau arī nezinājām, ko vajag, ko nevajag. Pareizi ir izmantot sintētisko audumu. Baltos vairs nevajag, jāliek ir zaļie toņi, tumšie, un melnais var maisīt un brūno var maisīt kopā. Sintētika tik ļoti nesamirkst, parastās drēbes samirkst, un viņš nav vairs paceļams reāli fiziski. Viņš ir slapš un nelietojams. Lai turpmāk nepieļautu šādas kļūdas, praktiskas meistarklases tīkla pīšanā būtu jārīko visā Latvijā, uzskata tīklu izveides eksperte Vaira Leiniece. Viņa fotogrāfa un pētnieka Igora Pliča mājās Prēļos vadīja savu pirmo nodarbību par tīklu pareizu izveidi, jo gan pašas, gan šīs puses vietējo kopienu pieredze ir dažāda. Tīkli patiesi reizēm sapīti pavirši un neprecīzi. Es redzu, ka daudzi ir brāķe un teikli napildi savu funkciju par to, ka īpētis ir un īsītis, daža ne īpētis, pat īsītis nepareizes krosas drāniņas, kas nevis maskē, bet taisni pīsaista uzmanību. Tad mēs nodarbojamies ar ravēšanu, bet tas prasa ļoti daudz laika un gribās jau to lai ātrāk tīklus nonāk pie Ukrainas aizstāvjiem un tāpēc būtu labi, ja uzreiz to darbu dara, tā teikt, kvalitatīvi ar pareizajām krāsām un pareizo tehniku, jo arī nedrīkst būt pogas, rāvējas, slēdzējas, smagās vīles, ja? Nedrīkst būt spīdumi. Īsamocietīs jāpilnai to darbu darīt, ja? Jo, protams, kad ja tagad es salīdzināju, cik šitie skrupulozi tam pīt, ja? Noteikti, ka ir pasamocietīs. A kas īpriekš tu bētos, varbūt, ka tas kļūdiņas? Piemēram, tos vēlētis, mums no visur mēs tā kā izgrīzjam vai tos kaut kādus zemēmus, kas uz maikom ir. Vislabākais maskēšanās tīklu krāsu paletes priekšā teicējs ir daba, stāsta Pinēji, uz to norāda arī karavīri Ukrainā un pieredzējušākie tīklu veidotāji. Ir svarīgi, lai nav tīkls par biezu, jo tīkls nav gobelēns, nav sega, nav pārklājs. Tas ir maskēšanās tīkls, caur kuru ir jāredz, ja, tas, kas ir apakšā, kāds aizstāvis kareiz, viņam ir jāredz cauri. Tīklam ir jābūt pietiekami vieglam, un kas tīkla galvenā funkcija ir laust kontūru. Cik daudz nepareizi pītu tīklu aizceļojas uz Ukrainu, tagad pateikt nevar neviens. Tāpēc tīklu veidotāji uzsver, Ukrainas aizstāvjiem palīdzēt efektīvi var tikai ar kvalitatīvu darba rezultātu. Turklāt karapstākļos cietušajiem ikviena, pat vismazākā palīdzība ir no svara. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.